Ar septembra sākumu Krievijas pilsoņiem izsniegtās pastāvīgās uzturēšanās atļaujas zaudē spēku. Lai dzīvot Latvijā, viņiem jāpiesakās Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusam, bet tā saņemšanai viņiem pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē jāiesniedz apliecinājums par valsts valodas zināšanām A2 līmenī un par finanšu resursu esamību. Temats plašāk šorīt skaidrosim sarunā ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieci Mairu Rozi. Labrīt. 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 Atbilstoši šobrīd imigrācijas likumā noteiktajam 1. septembrī vairāk nekā 25 tūkstošiem no Latvijā dzīvojošiem Krievijas pilsoņiem beidzas Eiropas Savienības pastāvīgā uzturēšanās atļaujas. Cik aktīvi šie Krievijas pilsoņi pieteikušies, joprojām piesakās pastāvīgās uzturēšanās atļaujas saņemšanai? Nu, man ir dati uz pagājušo pirmdienu, jo šodien pirmdiena vēl tikai ir sākusies un vēlāk arī būs jau aktuālāka informācija. Nu, šobrīd pagājušajā nedēļā mums bija pieteikušies pār pa 13 tūkstošiem. Tātad vairāk nekā puse. Vēl ir zināms, ka tātad ir kārtojuši valodu un nav nokārtojuši un pieteikušies atkārtotai valodas prasmei, kas arī dod tiesības turpināt uzturēties līdz gada beigām, ir apmēram 6 tūkstoši. Un pār 800 cilvēkiem ir pieteikušies termiņu uzturēšanās atļaujām. Tātad šie 6 tūkstoši ir papildus vēl tiem 13 tūkstošiem? Jā, viņiem vēl ir tiesības uzturēties un vēlreiz likt eksāmenu un iesniegt dokumentus līdz gada beigām. Tā kā ne visiem šī brīdī zudīs šīs te pastāvīgās uzturēšanās atļaujas. Vai šobrīd ir zināms, kas ir tie cilvēki, kuri līdz 1. septembrim tomēr nebija reaģējuši uz aicinājumu iesniegt dokumentus šī statusa saņemšanai? Un kur arī nav sākošie valsts valodas prasmi pārbaudi? Nu, daļa ir tāda, kas brauc projām. Ir zināms, ka cilvēki brauc prom un kārtoja visas formalitātes. Un tā kā viņiem vēl būs šīs te 90 dienas, lai viņi izbrauktu. Vai ir zināms, cik daudz tādu ir? To mēs nezinām. Tās ir viņu izvēle. Ir tādi, kuri saprot, ka viņiem varbūt arī valoda ir, bet citi apstākļi nedod tiesības saņemt šo te pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Un nu, tos gala rezultātus, domāju, ka mēs redzēsim pirmkārt jau, cik pilnīgi nevēlās neko darīt pēc tām 90 dienām, kad vēl būs šīs 90 dienas, kad cilvēki vēl mēģinās kaut kādā veidā, vai nu sapratīs, ka ir arī citi iemesli, kad saņem termiņu uzturēšanās atļauju, vai nevajadzētu izceļot, tā kā, jo likumā jau vēl ir varianti. Jā, starp citu ne tikai valodas zināšanas A2 līmenī, bet arī finanšu resursu esamība ir jāapliecina. Ko nozīmē finanšu resursu esamība? Cik lieliem tiem ir jābūt? Kā tas ir? Šogad tie ir 620 eiro, kā jau minimālā alga. Tātad minimālā alga, lai uzturētu sevi un arī ģimenes locekļus. Tā kā, jā, ne visiem ir šis. Protams, ir arī tiem, kam ir pensija. Kāda nu tā pensija ir, tāda viņa ir. Tātad, ja cilvēkam ir tikai pensija, tad viss ir kārtībā, viņš iesniedz dokumentus, viņš apliecina. Tas joprojām kvalificējas likumprasītā. Jā, tas kvalificējas. Un mēs redzam, ka tie, kam nebija nepieciešama valsts valodas kārtošana, tāda 75+, ir nokārtojuši un iesnieguši dokumentus 92%. Pagājušajā nedēļā tie bija 92%. Tā kā šī kategorija ir visa tāda apzinīgākā un likumpaklausīgākā. Jā, PMLP gatavojas sūtīt vēstules un aicinājumus pamest valstiem Krievijas pilsoņiem, kuri nebūs darījuši šo neko savus uzturēšanās atļaujas, teiksim, sakārtošanai šeit. Tātad, nu, jūs minējāt decembris, tātad tas ir tās 90 dienas, tātad tas sanāk līdz decembra sākumam. Kas notiek ar nu, šo cilvēku tādu ikdienas dzīvi šobrīd ar pakalpojumiem? Daudz tiek runāts arī par veselības pakalpojumiem, pieejamību. Nu, tur arī tiek piesaukt, protams, onkoloģijas pacienti, kuriem ir kaut kāda jau savas veidskāņa ārstējas. Un, kas notiek ar šiem pakalpojumiem? Šobrīd pēc pašreizajā likuma, likuma redakcijas, tātad šajās 90 dienās nekas vairs nepienāks personai. Ja uzturēšanās atļauja ir zudusi, tātad viņa ir nederīga, tātad vairāk šādu pakalpojumu netiek sniegt. Arī par saviem līdzekļiem? Nē, nu, protams par saviem līdzekļiem lūdzu, jā. Tas viss ir iespējams. Bet tas nozīmē, ka teorētiski var būt tāda situācija, ka cilvēkam ir uzsākts, piemēram, onkoloģiskas slimības ārstēšanas process un procesa vidū, ja viņam pašam nav naudas, par ko maksāt, viņam vienkārši terapija tiek pārtraukta. Nu, tā varētu būt. Tas ir ārkārtīgi necilvēcīgi, vai ne?
Nu, šī periodā, kamēr cilvēks slimoja, viņam bija tiesības tomēr vērsties ar dažādām citu veidu uzturēšanās atļaujām vai arī iesniegt šos te dokumentus vai nu, mēģināt tomēr nu, kaut ko darīt, jo ja tu neesi, ko darīs, nu, tad tā ir tava izvēle. Ir bijuši šādi iesniegumi? Šobrīd, nē, nu, tā kā es saku pār 800 cilvēkiem, kuri saprata, ka viņi nespēja nokārtot valodu, ka viņi nevēr šī brīdī, Viņi ir iesnieguši termiņu uzturēšanās atļaujas pieprasījumus, jo tad, kad cilvēks uzturās šeit likumīgi, viņš jebkurā brīdī, viņam joprojām ir šīs te pašas tiesības pieprasīt šo Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusu. Piemēram, pēc 3 mēnešiem viņš nokārto eksāmenu un iesniedz dokumentus. Ja? Tā kā, lai varētu tālāk uzturēties un darīt, daudzi ņēma šo termiņu uzturēšanās atļaujas. Starp citu par dokumentu iesniegšanu, par statusu pieprasīšanu pagājušajā nedēļā raidījumā, kas notiek Latvijā, kurā arī jūs piedalījāties, izskanēja, ka kādam vīrietim Liepājā PMLP nodaļā esot prasīts uzrādīt mazmeitas fotogrāfiju, jo savādāk tur neskaitās, ka tas viss ir iesniegts. Vai tas atbilst patiesībai? Es nezinu par šo konkrēto gadījumu, bet tā anketa, kas ir jāaizpilda saistībā ar drošības pārbaudēm, ir diezgan komplicēta un diezgan daudz arī tur tiek prasīts. Tā kā šeit es nezinu, cik ir veca mazmeita. Varbūt mazmeita ir 40 gadi un viņa nedzīvo Latvijā. Kas noteikti tomēr ar tiem cilvēkiem? Kas noteikti ar tiem cilvēkiem, piemēram, decembra sākumā? Tie, kas nebūs reaģējuši uz aicinājumu, viņi vienkārši tiks aizvest uz valsts robežu? Nu. Kā tā kārtība ir šobrīd paredzēta? Kārtība ir tāda, ka mēs viņam informējam, ka likums ir pateicis, ka šobrīd viņu uzturēšanās atļauja ir beigusies. Viņam ir jāatceļo 90 dienu laikā. Ja viņi to nebūs izdarījuši, tā būs... Viņi sarežīja sev dzīvi, tad viņi jau vairs nevar likumīgi bez problēmām šķērsot robežu, ja viņi vēlās. Viņi nevar vērsties nekur. Un ja mēs uzzināsim, ka kāds ir vērsies kādā nu, pašvaldībā vai pie ārsta vai kaut kur kāds mums paziņos, ka šī persona nav aizbraukusi, jo mēs jau nesaskaitam, kurš ir aizbraucis. Mums nav tādas informācijas, jo ne visi šķērso Latvijas tieši Krievijas robežu, bet arī caur Šengenas valstīm var izceļot. Mēs to nezinām tādā gadījumā. Tādā gadījumā mēs viņam sūtīsim vēstulīt, ka viņam jāierodās ir PMLP saņemt izbraukšanas rīkojumu. Izbraukšanas rīkojumu izdodot, protams, mums būs jāvērtē ļoti daudz dažādu apstākļi, lai šādu izbraukšanas rīkojumu izdotu. Starp citu, daudz runāts par to, ka Latvijā ir daudz dažādas datu, kopas datu sistēmas, informācijas sistēmas, bet kuras, nu tā teikt, nesarunājas savā starpā, dati netiek sinhronizēti, un tāpēc viena iestāde nezin, ko dara otra iestāde. PMLP gadījumā, cik sinhronizēti ir dati ar citām iestādēm, kas parādītu tad to aktuālo situāciju? Redziet, šeit ir vairāk tātad šī te robežu čērsošana. Un robežu čērsošana šobrīd mums Latvijā ir tikai uz ārējās robežas, tātad robežā ar Krieviju un Baltkrieviju. Bet jebkurš cilvēks var ceļot caur citām Šengenas valstīm, piemēram, lidot caur Frankfurti, un tā robežu čērsošana vairs neparādās. Šeit mums ir pieeja šīm te robežsardzes datu bāzēm, bet kamēr nebūs šī kopējā Eiropa, sārējās robežas šķērsošanas fakta iegūšana no kopējā visā Eiropas Savienībā, visā Šengenā. Tādā gadījumā mēs to nevaram uzzināt. Tu var sanākt tādu situāciju, ka, piemēram, šis pilsonis izbrauc, Krievijas pilsonis izbrauc no Latvijas uz Šengenas zonām, nu, padzīvot tur, iegūst kādu pakalpojumu, tur atgriežas mūsu valsts arī caur Šengenas robežu, kur jau mēs to uzskaiti nekādīgi nevaram... Nu, tātad persona, ja viņš uzturās nelikumīgi, arī tā skaitā ne tikai Latvijā, bet Šengenas teritorijā, jebkurā brīdī viņa šī te uzturēšanās var būt tomēr atklāta. Jo arī neviena Šengenas valsts nepieļaus, ka nelikumīgi cilvēks uzturās. Un pavisam īsa sarunas noslēgumā, kas notiks, ja 2 gadu laikā šis Krievijas pilsonis tā arī nebūs nokārtojis latviešu valodas prasmu pārbaudi? 2 gadi ir diezgan liels laika posms, un es esmu diezgan optimistiski noskaņot, ja likumdevējs būs noteikti šādu kārtību, tad noteikti cilvēki par to domās un darīs visu, lai to izdarītu.
kā ir PMLP ar ikdienas pakalpojumu sniegšanu un iespējām kapacitāti apkalpot visus pieteikumus, kas, protams, ir ārpus vēl visa šī vēstuļu sūtīšanas arī ikdienā. Pases, ID? Jā, ar pasiem un ID esam diezgan veiksmīgi jau šobrīd ugunsgrēku nodzēsuši. Ar šiem, protams, mums bija piešķirt finanšu līdzekļi tik daudz cilvēks. Mēs pieņemt, protams, nevarējām, ne ringā pieņēmām reģionos, bet mūsu darbinieki strādā virsstundas, par ko mēs arī samaksājam, bet slodze ir liela. Tā skaitā mums ir arī ukraiņiem, kuriem jāiesniedz atkal uzturēšanās atļaujas 2 gadiem. Mums darba pietiek. Jā, vismaz šobrīd izstāsts, ka tā slodze arī nesamazināsies. Paldies. Paldies, Lielis. Un Maira Roze, Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes.